ieliku naudu visu vienā biznesā un nodegu pilnībā. Bija mīnus 300,000. Tad man likās, ka man ir jābeidz vispār pašam pastāvēt. Ko dari tādā brīdī? Ko nozīmē uzbūvēt uzņēmumu, kuram apgrozījums 12 miljoni, un tad kā tas ir viņu pārdot? Bet sistēma ievieš to skaidrību. To vien dara, kā katru dienu domāju, kā man pašam darīt mazāk, kā man pieņemt gudrāku darbā. Šobrīd mūsu zāģētava ir lielākā pasaulē tieši, kas ir apses zāģētava, apjoma ziņā un arī efektivitātes ziņā, jo cilvēks vairs neko neizlēma, izlēma visu skeneri. Un tas man likās sākumā muļķīgi, kāpēc turēt naudu kontā, bet šobrīd es saku to pašu. Un pa vidu vēl tu ražoji pirtis. Tās arī turpina ražot, un šobrīd ar citu pirts jau ir 200 pāri mēnesī jau iet jau. Cilvēkiem patīk iet pirtī. Cilvēkiem patīk iet pirtī. Tu strādā ar koku jau cik gadus? 12. 12 gadus. Tu sākumā tev bija kokapstrādes ražotne, kur tu ražoji dēļus, specifiskus dēļus, vai ne? Tu man stāstīts, nav vienkārši sāģēja dēļus. Un tad tu to uzņēmumu pacēli, cik es pareizi lasīju, bija līdz 7 miljonu apgrozījums, un tad tu pārdevi viņu 12. Jā, 12 miljonu mums bija apgrozījums. Un tad viņi pārdevi Thermorī, kas ir pasaulē lielākais termokoku pārstrādātājs. Okay. Ne, termokoku ražotājs, tā būtu precīzi teikt. Jā. Un arī nepārdevu, es samainīju kapitāla daļas. Es esmu shareholders Thermorijā. Un tajā pašā laikā esmu shareholders arī savā esošajā zāģētavā, kas man ir tagad arī vēl joprojām. Kas ir to tu biznesu atdevi, vairs tu viņu nevadi? Jā, es vienkārši nevadu viņu, bet tas īpašnieks tāpat paliek visam tam. Jā. Tagad tev ir jauns, kur tu dari atkal citas lietas. Tagad pa vidu vēl tu ražoji pirtis. Tās arī turpina ražot, un šobrīd ar citu pirts jau ir 200 pāri mēnesī jau iet jau. Cilvēkiem patīk iet pirtī? Cilvēkiem patīk iet pirtī. Okay. Nu, iesim tā secīgi pastāst, ko nozīmē sākumā uzbūvēt uzņēmumu, kuram apgrozījums 12 miljoni, un tad kā tas ir viņu pārdot? Tagad atskatot, cik gads atpakaļ bija jau 2001. gads? Es domāju, ka šis ir trešais, kad es esmu shareholders. Es domāju, ka trešais gads kopš es esmu to izdarījis, to darījumu, bet es pirms tam biju nopārdevis 50% tam pašam uzņēmumam. Un tas bija, man liekas, tāds veiksmes stāsts arī. Nu, pastāst, kad ideja īso vēsturi. Jā, kad ideja bija viena pārdot par vienu maksu. Doma bija sameklēt investoru, jo visi tie, kas jau darbojās apses zāģētavās, viņi bija tikuši ļoti tālu jau, jo viņi to darīja 20 gadus jau. Un visi, kas man teica, ko tu tur lien iekšā, jo apse ir aizņemta un tur nekas nebūs. Un man kaut kādā veidā vajadzēja viņiem pietuvoties vai viņus pat apsteigt. Protams, ka man gribējās apsteigt tajā brīdī. Bet kādēļ tev visi saka, nelien iekšā, kādēļ tev likās, ka man jālien, ka tur tomēr ir vieta vēl arī tev? Bija tā, kad es beidzu Rīgā, visas savas lietas braucu apakaļ, es vienkārši iebraucu pie Egona tajā laikā, Egons Garklaus, kas ir Forma mašīnerija, tajā laikā bija Forma, tajā laikā bija savādāk, kā viņi sauc. Un viņš teica, zin kā ir, jūs ieprāt ārī teicu, es kaut ko gribu darīt laukos. Viņš teica, zin kā ir, nopēc šito zāģi no manīm, šito no tajā laikā no autos tehnikas, šito no turienes un uzvanu šitam Igaunim. Un zāģēja vienkārši apsis. Es to arī tā arī izdarīju, un tad mēs zāģējām 5 kubus dienā, tas likās daudz. Šobrīd mēs zāģējam, kad 180 varētu būt kaut kas tāds. Vairāk drusku. Jā, drusku vairāk jau, jā. Nu labi, bet tev cilvēki teica, nedara to. Cilvēki teica, nedara to, jā, bet mēs darījām to. Tajā brīdī mēs bijām brāli kopā, un mēs to darījām. Un tad mēs viņu izaudzējām par šobrīd mūsu zāģētava ir lielākā pasaulē tieši, kas ir apses zāģētava, apjoma ziņā, un arī es pieļauju arī, kad arī efektivitātes ziņā, jo cilvēks vairs neko izlēma visu skeneri. Es baigts iet caur skeneri, un visi zāģi kustās ar skeneri. Skeneris rēķina labāko matemātiku. Viņš paņem baļķi, un viņš izdomā, kā no tā baļķa dabūt maksimumu ārā. Pilnīgāko naudas maksimumu ārā. Un tad viss, kas kustās, visi zāģi, kas kustās pēc skeneriem. Un tas, kas man liekas vēl ir forši, kad skeneri ir Latvijā būvēti. Mēs bijām pirmie, kas to uzņēmās kopā ar Zippy Vision savā ražotnē ielikt skenerus iekšā. Okay. Tieši Latvijā būvētos skenerus. Un tas man patika. Protams, visādi mums gāja.
ne tikai forši un tā, bet beigās viss ir forši. Bet, tu strādāji, uzbūvēji, tu saprati, vajag investors, jo, lai ātrāk izaugtu? Jā, tajā brīdī nebija tādas naudas, noteikti nebija tādas naudas. Tad es nopārdevu 50% tām uzņēmumam. Kā tas izklausās vienkāršāk nekā tas ir. Ko tu sēdi mājās, izdomā, man vajag investors, nav tā, ka tu uzreiz nākamā dienā nopārdod. Nē, es meklēju, vispār pat nebija ideja, ka tie varētu būt viņi. Jo es tajā laikā nepazinu ne tos uzņēmējus, tos vadītājus, īpašniekus tam uzņēmumam, kam es tirgoju dēļus. Jo tajā laikā viņš saucās Brandstall. Mēs viņam tirgojām dēļus tikai, jo mēs bijām 2 igauniem tirgojām. Haster bija un Brandstall, kurš tagad ir Thermorijus, un abi apvienojās īstenībā. Tas tāds garāks stāsts. Bet tajā brīdī viņi bija atsevišķi, un mēs abiem 2 tirgojām dēļus. Un es nepazinu to Brandstall īpašnieku, es neko tā nezināju. Kā tu nonāci no nepazinu līdz, ka tu viņus dabūni kā investors? Tāpēc, ka man bija viens investors, kurš ienāca, likās visu forši, bet kaut kā viņš man iemaksāja manā kontā jau, bet es jūtu, ka kaut kas nav īsti tā kā, kaut kā nav forši un pildi punktu tas, ka viņš vienā vakarā vienkārši piezvanīja, salietoja alkoholu un sāk ļoti mācīt. Es jau tajā pašā vakarā skatīju naudu atpakaļ, sapratu to, ka alkohols nav mans, jo es pats nelietoju cik gadus, jau 10 vai 11, un tas man īsti neinteresē, un kad viņš man tur sāk tā darīt, tad es teicu, nauda back, jā, un tad kaut kā domāju, pagaid, bet labākais investors varētu būt tas, kurš manim pērk. Es uzzvanīju, nepagāja 2 nedēļas, viņš jau bija klāt. Tajā laikā man bija paveicies, kad Andris Lanka bija vedis šos seminārus, Denijs Džonsons uz Latviju iemācījis bija formēt cilvēkus. To pastāst, ko nozīmē formēt cilvēku? Formēt cilvēkus, pareizus jautājumus uzdot viņiem, pareizi saprast viņu vēlmes, un mēs gājām cauri visai tai zāģētavai, un es tam īpašniekam uzdodu jautājumu. Ko domā par šito, ko saka par šito, ko tu vēlētos vispār, lai tā zaļātava darītu tev. Bet tu jau viņam teici, ka saruna būs par investēšanu. Jā, viņš jau to zināja uzreiz jau, jā. Un viņš saka, jā, man interesē tas viss, un mēs gājām cauri, un viņš man stāsta, es gribēju, ka tā zaļātava izdara šito, ka viņa sasniedz šitādus rezultātus, kad mēs dabūsim, visādus, viņš man visu to nosauc, es viņam tagad paspiežu roku, mēs beidzam, un es viņam pēc tajā otrā dienas vakarā aizsūtu ēpastu, visu to aprakstot, ko viņš man sauca, ka tā zaļātava to dara un spēja. Vēl pagājām līdz 2 nedēļas un bija jau līgums gatavs. Un mēs dabūjām 2 reizes vairāk naudas, nekā mēs iepriekšējo investoru bijām nominējuši to, ko es aizskaitīju atpakaļ. Okay. Dabījām tieši reiz 2, jo man tā likās tajā brīdī, jo man bija tā kā, tur tas laiks bija tā kā garāks vienā brīdī, tā kā starp investoriem, un likās vienā brīdī, man nevajag spēt tos investorus, un pats varbūt tās, ja, un tā kā man tas cilvēks atnāca, tad es domāju, es mēģināšu dubultā. Labi, bet man liekas, īstenībā ļoti, ļoti vērtīgi mācība tas, ko tu sākot ar, ka tu aizrakstīji ēpastu, ka tu viņu formēji un ka tu pēc 2 dienām jau uzrakstīji ēpastu. Tu vari tā kā vēlreiz tā lēnāk to visu izstāstīt, kāpēc tu to darīji un tā kā mazu tādu meistarklasu tātad. Tas jau bija tas, ko mums arī Denija Džonsona iemācīja, ja, kad kā labāk pārdot, klausies sarunu, vienkārši neko nesaki, bet klausies. Viņš stāsta savu, ko viņš vēlās. Un pasaka, tieši to mēs arī darām, kad mēs parakstam līgumu. Protams, tas tā ļoti īsi ir, bet tas tā arī notika, kad viņš izstāstīja visas savas vēlmes. Un reālajā dzīvē mēs arī to darījām. Nebija nekas tāds, kas tur tiešām vienkārši pateica, ka mēs to darīsim. Tā nē. Mēs jau ļoti bijām tuvu visam tam, kas tur bija. Un vienkārši viņam bija patīkami saņemt tieši arī aprakstīt, nevis tikai pateikt, mēs darām visu, ko tu teici, bet pateikt to, ka viņš vēlējās tādu apjomu, mēs tieši pieminēja konkrētus apjomus, konkrētus dēļus, konkrētus skaitu, konkrētus, kā mēs veidīsim, kā mēs darīsim, viņš bija diezgan tā punktuāli salicis arī, un es viņam visu to aprakstīju, un es teicu, ka... Un to darīja, lai viņš justos sadzirdēts? Sadzirdēts, un tas, ka viņš ir svarīgs. Un tas, ka to izdarīja jau uzreiz nākamajā dienā. Jā, nevis vēl pēc nedēļas vai vēl man jāpadomā, bet uzreiz. Un bija momentāli apakaļ ēpasts. Es pat varētu teikt minūtēs ēpasts bija apakaļ, kad apsveic tevi, mums būs darījums. Un viņš uzreiz sāk kārtot NDA, visus šos līgumus.
Un tā es nopārdevu 50%. Un tā mēs arī saraudzējāmies diezgan tuvu. Tas nozīmē, ka uzdot jautājumus un darboties ātri. Ja? Tas ir tās divas lietas. Un klausīties, protams, ko viņi vispār vēlās. Un ja tu redzi, ka tu tiešām to vari un uz to reji, tur būs. Tad jūs dzīvojāt 50-50 kādu laiku ar investoru 55. Tas vispār tāds trikī, kad nevienam nav 51. Nebija 51 nevienam, jā. Jūs tā tiešām bija jāvienojās par katru lēmumu. Es pieļauju, ka tas ir tāpēc, ka es ar Lēmu neesmu tāds, kurš grib visu savākt tikai sev, un es tomēr esmu vienmēr lojāls, un viņš bija arī tieši tikpat lojāls, un arī ir tikpat lojāls arī šodien vēl arī. Un tāpēc es domāju, tā ir tā atslēga arī, kad tur nebija nevienam, jo, zināt, tu jau tomēr sajūti, ka tu neesi cilvēku, tu sajūti, vai viņš, un es vēl biju tirgojis dēļus jau 3 gadus, jau viņiem jau 4, jau, un tu tomēr sajūti to, vai kā tā kompānija kopumā izskatās un ir un kā tie cilvēki, jo tomēr uzņēmuma vadītājs jau caur cilvēkiem arī runā. Tas pats iepirkējs, kurš brauc vai pirkt, vai tas pārdevējs, vai tas sales cilvēks, viņš jau tomēr bišķiņ kopē to vadītāju. Un tad kaut kādā brīdī sapratu, ka no 50-50 tu viņam pārdevi visu. Samainīt, tas bija, Thermorī kompānija sāka ļoti ātri augt. Viņi ir, kā jau tu minēji, arī lielākā pasaulē termokoku pārstrādātāju, un tas īpašniekam bija tāda gudra ideja, starp citu arī, ko es iemācījos no viņa, kad piedāvāt savas kapitāla daļas pret tavām 100%. Un viņš tā dabūja arī vēl vienu kompāniju, kam ir 6 ražotnes Somijā, iedeva maz daļu no sevīm, bet paņem 6 ražotnes. Un tā viņam tagad ir uzņēmums Amerikā, Vācijā, Somijā, Igaunijā, Latvijā. Šobrīd iet pārunas pa Kanādu, pa vienu uzņēmumu arī tāpat pievienoties klāt vēl. Ko tu vēl iemācies? Esot tagad kā viens no līdzīpašniekiem Thermorī, no tāda līmeņa uzņēmuma vispār struktūras veidošanas? Jā. Man liekas, tas viens no tādiem spilgtākajiem man visu laiku ir bijis, ko es daudziem esmu teicis, bet nezinu, cik tas ir pareizi vai nepareizi, bet viņš man pateica tā, iemācies saglabāt 1 gada peļņu kontā visu laiku turēt. Turi kontā 1 gada peļņu. Peļņu nevis izmaksas, ja? Jā, peļņu. Protams, ja tev tās peļņa ir 0, tas ir cits jautājums, ja, bet tajā laikā mēs pelnījām pār 100 000, 400, 500, 600 kā kuru gadu. Un viņš teica, turi vienu, jo tā peļņa ir plus mīnus, lai tu nodzīvotu 4-5 mēnešus sliktā laikā ar savām izmaksām, teiksim, ja, un tāpēc tev jābūt laika gatavam, jo ja tu pienāksi ar 0 kontu, pienāksi pie tiem 5 sliktiem mēnešiem, tu būsi zem ūdens, ja, tā kā, un tas man likās sākumā muļķīgi, kāpēc turēt naudu kontā, bet šobrīd es saku to pašu. Tagad tu esi jau tālāk bišķiņ ticis kaut kādā veidā, kaut kāds naudas uzkrājumi tevi veidojušies, ja, tad vienmēr zem kaut kādiem 100 000, kad to naudu sāk kristies, tad tu saproti to, ka paliek nēti. Tu zini, cik ātā nauda kūst. Ja? Tāpēc man principā bilance ir katru piekdienu. Man nav mēnesī reiz, man ir katru piekdienu viņa uz galdu, un es zinu katru piekdienu savu stāvokli visu laiku. Šobrīd jau tas viss ir automatizēts, sataisīts jau, kad tur pie tā nav nevienam jāstrādā vairs. Okay, un tagad tu esi tādu ikdienas darbību Thermorī grupā noslēdzis, un tev ir jauns uzņēmums, ja? Jā. Ko tu dari tagad? Pastāst. Tagad mēs būvējam moduļu mājas. Būvējam, ne, ražojam. Būvēt ir ārā uz ielas, bet ražot ir iekšā rūpnīcā. Un tirgojam. Mēs esam kā white label kompānija. Mēs neesam šī gatavs produkts, bet tas, kurš vēlās savu produktu veidot moduļu mājās, viņš nāk pie mums, un mēs viņam viņus ražojam. Mēs nodrošinām kvalitāti, termiņus, visas šīs lietas, un viņš var veidot savu brāli. Šobrīd tāda sajūta, ka pēdējos gados tās moduļu mājas ražot, ka katrs, kam nav slinkums. Pastāst mazliet par to, kas vispār notiek tām moduļu mājām. Taisnība, jā. Ražo tiešām. Vai pat neražo, ja varbūt vienkārši uzzīmē smuku vizualizāciju, ieliek internetā, bet nezinu, cik ir vispār, cik reāli ražo un cik ir tikai bildes. Tas ir tas arī vienmēr arī mans stāsts bijis to, ka es nekad neesmu varējis dzīvot tādā mākonī, vai vienmēr kaut kas jādara, tāds reāls. Praktisks lietas, jā, un tāpēc mēs 2 nedēļas atpakaļ aizsūtījām 100 māju tikai vienam partnerim, kas ir, jā, tas ir tikai viens partneris, un viņam ir 100 māja aizsūtīt, jā, un tas, man liekas,
Man pašam bija un komandai, ka mēs to runājām, likās tā, ja viņš 100 reizes pie mums ir atgriezies, tad kaut ko mēs darām pareizi. Un kaut ko mēs darām, tas, kas viņam visu apmierina, viss ir kārtībā. Ja, Tagad jāatrod vēl tādu partneri vairāk. Jā, ir īstenībā. Šobrīd es atbraucu tieši no Amerikas atpakaļ un arī tur es dabūju 2 partnerus, teiksim tā, kuriem viens gan pa Eiropu arī te darbojās, un otrs pa Ameriku. Un arī nākošais nedēļa es būšu kopā jau ar amerikāni jau šeit. Brauksim uz Binderholz un uz viņa rūpnīcām, jo viņam ir USA certifikāts priekš CLT. Un tad, lai to visu bīdītu tālāk, mums vajag sakārtot līdz galam. Un tu minēji vienu lietu piegādājumu laikā. Man tāds sajūta, ka tas ir tādas 2 lietas, kas bieži vien vieno to tavu nozari, kas ir būvniecība, un nozari, kas ir, tā kā, var saukt, radošās industrijas, kur abām divām ir tāda bēdīga slava, kad ļoti kavē termiņus. Es nezinu, nevienu māju, kas būtu uzbūvēta drusku ātrāk nekā solīts. Un, kad esmu jautājis dažādās autorijās, kas ir lielākais izaicinājums strādājot ar dizaineriem, tad ir, kad gaida kaut kādu iedvesmu termiņus, nekad nezinu, struktūra nekāda nav. Un tomēr viens no taviem solījumiem ir, kad, ja mēs runājam laikā, tad būs tajā laikā māja gatava. Mājas gatavību es varu pateikt tajā brīdī, kad es esmu ar klientu novienojies par izskatu, kurš būs slēdži, kur būs lampas, kur būs viss tas ir apvienots tajā brīdī, un mēs parakstam līgumu. Tajā brīdī es varu pateikt konkrētu datumu, ka viņš izripos ārā. Tā māja ripos ārā uz fūras virsū jau uz mašīnas un varēs braukt tālāk. Kādēļ tev tas ir izdevies un vairums māju, kas tiek būvēts, vienkārši ir mēnešiem un gadiem par vēlu? Tās noteikti tās sistēmas, par ko var daudz runāt, kad uz katru procesu mums ir sistēma izveidota un pārredzama. Un dažas lietas mēs katru piekdienu klientiem aizsūtām bildes, kā atrodās viņa, kurā stadijā ir viņa produkts, cik tālu viņš ir ticis. Viņš to var pastīties. Tad mums ir arī katru dienu, pa katru projektu mums ir stundas konkrētas uz katriem darbiem, uz katru projektu kopumā un pa katru darbu kopumā, cik ir stundas. Un tad katru dienu mēs to redzam, jo kā cilvēks caur QR kodu iečekojās un ātri pieraksta vakarā, tas aizņem viņam 2 minūtes varbūt tās, ja, un viņš pasaka to, un tad mēs katru dienu redzam, kā projekts pagājis uz priekšu. Katru dienu mēs redzam, un mēs zinām to, ka vēl atlikušas ir 200 stundas, un vai ir pārtēriņš vai nav pārtēriņš, to mēs arī redzam. Laika stundās, pārtēriņš. jā. Un arī šobrīd mēs arī strādājam, lai tas būtu arī naudas izteiksmē pārtēriņš zināms katru dienu, ir vai nav pārtēriņš, piemēram, kaut kādā veidā. Tu panāc, kad iečakojoties ar QR kodu katru dienas beigās? Vai? Tas tagad mēs apvienojam, mums ir tāda grāmatvedības programma Maneo, kur mums ir kopā sākot jau no grāmatvedības, noliktava, ražošana. Šobrīd arī mēģinām dabūt iekšā rasējumus pat iekšā programmā, lai viņa nolasa, kas ir vajadzīgs, lai pasūtās automātiski viss. Jo mēs arī katru darbinieku stundas, ja arī stundas, bet arī kas jāpasūta, jo tas ir, ja nebūs materiāls atnācis, ko tas darbinieks darīs īsti, viņam nebūs ko darīt, ja nebūs materiāls laikā, jo nav tā māksla arī nopirkt materiālus uz priekšu mājai un vienkārši turēt noliktavā, jo vienas mājas materiāli apmēram ir 55,000 uz vienu 48 kvadrātmetru māju. Tad, ja mums ir vidēji 4 mēnesī, tad tie būtu 200 pār tūkstoši, ja, tad viņi nav jātur noliktavā visu laiku. Tad arī materiāliem jāriņķo ir savs tāds. Es gribēju parunāt par tevi par sistēmām, drusciņu pavērt vaļā to tēmu, jo tu tikko ieskicēji, ka jums viss ir sistematizēts. Un skaidrs, ka visi saprot, jā, sistēmas vajag. Bet ko tas nozīmē ikdienā, kā viņas vispār sākt ieviest, cik sīki, kurā brīdī sākās mikromanagements un kurā brīdī tā ir vienkārši skaidra sistēma. Ko darīt, kad kāds neiekļaujās tajā laikā, kas ir viņam ieplānots. Un, tā varbūt tu vari drusciņi detalizētāk par to tādu mini ieskrējienu, kā izveidot sistēmas, jo kādēļ es to jautāju? Es domāju par to, kā tos principus paņemt, kā mēs varam sistematizēt savu pakalpojumu, kurš ir it kā radošs, bet arī tur var kaut ko sistematizēt un cik sīki un ko darīt, kad tā sistēma neiekļaujās.
Visa sistēma izauga no tā brīža, kad tu zini pirmkārtām, ko tu vēlies darīt. Tā, kad tu saproti to misiju, vīziju, ja, ko vienmēr viss tā skaļi saka, misija, vīzija, mērķis, kas ir tavs, ja, tam visam. Un tā, kad tu saproti, ko tu vēlies darīt, tad man viens uzņēmējs iemācīja, viņš tajā laikā būvēja augstskolu. Un viņš iemācīja man tā, ka viņš teica, ka es gribu nopelnīt šī tik naudas, šī tik gados. Un viņš gribēja būvēt augstskolu. Un tad viņš teica, lai nopelnītu šī tik naudas un šī tik gados, man vajag šī tik skolniekus, man vajag šī tik klases, šī tik skolotājus. Viņš pat līdz printeriem, līdz krēsliem, viņš ļoti, ļoti smalki visu salika. Un tu ej apakaļ tik tālu, tur, kur mēs tagad sēžam te. Un viņš teica tā, un tad, kad es cēlos šitā augšā, es zināju nākušo soli. Jo viņš bija atnācis to ķēdīt, uzzīmējis līdz tam brīdim, kamēr viņš tagad sēž. Viņš saka, es tiešām zināju, ka ceļos augšā un es zvanu tam skolotājiem, prasu naktmanim strādāt pēc 7 mēnešiem. Nu, un tā. Un te ir līdzīgi tas, kad tu esi uzzīmējis to savu nogriezni. Es nesaku to, ka misija, vīzija un mērķis var mainīties laika gaitā, ka tu kaut ko dari, ej uz priekšu, kaut kā pagriežās skuģis, kaut kā tā, ja, bet visumā kaut kādu posmu tu ej to misiju un vīziju, kamēr tu kaut kur nepamaini, ja, tāpēc to fokusu var noturēt vismaz 3, 4 gadus, 2 gadus, nu, tas ir kā kurā biznesā, ja, un arī šeit es arī, teiksim, zinu, kad es gribu ražot, šobrīd es gribu ražot tās 300 gatavos kvadrātmetrus moduļu mājās, kas ir ļoti kvalitatīvs un automātiski bišķiņ virs cena līmeņa, kas nav katrā tajā šķūnītī, ko mēs pirms tam runājām. Ja? Tad es zinu, lai es to izdarītu, kas man ir jāizdara, cik ātri man tā māja jāuzbūvē ir. Atkal ejam tādus lielākus soļus, ja? Un tad tu tajā katrā tajā kalniņā vienkārši būvē to sistēmu, lai zinātu, cik ātri materiāli jāatnāk ir, cik ātri jāskrūvē tas, cik ātri tas jāskrūvē, cik ātri jāizdara. Ja, bet, protams, ka tas ir tā komanda, ko no pēdējās grāmatas no Stevena Bartlesa, no CEO Diary, ko es paņēmu, ja, kad 1+1 ir 3, nevis 2. Ko tas nozīmē? 1+1 ir 3, kad tava komanda ir tāda, kas saliekot kopā 2 cilvēkus, ir nevis 1+1 cilvēks nav 2 cilvēki, bet ir 3 cilvēki, ka viņi izdara 3 cilvēku darbu. Ko tas nozīmē ikdienā? Es varu teikt, tās ir tās sistēmas arī, kad tu pieņem, ka tavā komandā ir tādi darbinieki, kas izdomā visu to, kā tas viss notiks, nevis, ka to dara 2 cilvēki, bet izdomā 3 cilvēku, tādu, domu paņem, saliek to visu kopā, ja, un mums tiešām katrs cilvēks papildina viens otru, un tas arī tas 1+1 ir 3, kad viens otru papildina. Mums nav tā, ka viens zina visu. Es biju pats tāds, kurš likās, ka viss jāzina pašam, īpašniekam, un jādara pašam pats sev, ja, tad šobrīd es to vien daru, kā katru dienu domāju, kā man pašam darīt mazāk, un kā man pieņemt gudrāku darbā, ja, un kā atrast labāku, kas par maniem zina labāk tās lietas. Un tāpēc mums šobrīd man arī ražotnes vadītājs ir no Brabantijas, tie, kas ražo gudāmos dēļus, un tur ir visaugstākās sistēmas. Tas Lean, teiksim tā, es pieļauju, ka viņš ir viens no Latvijas top uzņēmumiem. Pastāsti, kādēļ? Kas tur ir labāk vai precīzāk? Jāizbrauc ciemos. Tu brauc pie viņiem mācīties? Jāizbrauc noteikti ciemos. Jā, tev būtu arī kādreiz turien ieraudzīt to visu, kur sākot no ieejas durvīm līdz durvīm, kur iekrauj fūrē iekšā. Viss ir Lean sistēmās. Ko nozīmē Lean sistēma? Ka tas ir sakārtos jebkurš process, sākot no vienkāršākā, kas ir kārtība vienkārši, līdz procesam, kā cilvēki uzstās, kur liek preces, kur novieto, kā viņš paņem, kur viņš noliek, vai viņš pieliec vai nepieliec, vai viņš automātiski pats atnāk. Visām šīm sistēmām, visiem uzlabojumiem, lai tas produkts tiešām būtu visefektīvākais. Un tas ir tas, kas arī mani aizrauja. Man ļoti patīk būt uz production floor, skatīties. Līnā ir arī tāds saucamais aplis, ja, kurā tu stāvi vienkārši un pēti, kā cilvēki kaut ko dara. Un tu domā, ok, bet ja viņš neiet tagad no turienes, ja viņš nāk no turienes, vai ja viņš tagad nestāvētu te, bet stāvētu tur. Un es domāju, tas arī bija arī zāģētavā, ko mēs izveidojām, kad mēs salikām kameras.
Un skatījāmies, kā cilvēki liek dēļus, un likās pagaid, bet ja viņš liktu pa labi to dēli, nevis pa kreisi, jo tas ir grūtāk, būt ātrāk, un tur bija brīnumaini rādītāji, pat 3 reizes mēs varējām uzlabot kādus rādītājus. Un, lai to izdarītu, tev vajadzēja vienkārši atkal klausīties un vērot. Vērot, jā, tieši tā vērot, un visu analizēt tos datus, kas tev ir, tu vienkārši viņus analizē, ja, un arī to man arī Igauni iemācīja, kad ņem datus un analizē viņus 25 veidos, krustos, visādos vēl, cik tagad stundas, teiksim, vajag cilvēku stundas uz to produktu vai uz to vajag, cik izmaksas. Nu, tur ir ļoti daudz veidu, kā mēs skatāmies arī tās, vai mēs augam, vai mēs krītam tieši efektivitātē. Ja? Un tur ir ļoti daudz veidu, kā to izdarīt tieši ar datiem spēlējoties. Kā tev liekas, kur ir tā robeža starp, kad viss ir super efektīvi un kad ir kaut kādas lietas, kur vajag vienkārši, tev īstenībā vajag iedziļināties, darīt lēnāk, rūpīgāk, ja tur vienkārši ražošanā, tu par to vienkārši izslēdz un vienkārši... Tas atkal tas nākošais vispār tāds chapters, kas ir checklists vai quality checks. Var izdarīt to ļoti ātri, kvalitatīvi, bet tam blakus visu laiku nāk kvalitāte. Un tas ir vēl viens lean princips kvalitāte. Ja? Un mums atsevišķi kvalitātes cilvēks, kurš visu fiksē, nevis vienkārši atnāk un te ir nolikts, nē, bet ir bildes, parausta, kā saka, pieiet pārbaud tiešām, vai viss turās un ir un tā. Un tas ir vēl viens veids, kas ir, nevis vēl viens veids, bet tas ir vēl viens, kas ir neizbēgami, ja gribās uzlabot efektivitāti, ir tieši kvalitāte. Jā. Jo tu pareizi minēji, kad bieži ir, vai ne bieži, bet ir gadījumi, kad ātrums sabojā kvalitāti. Un tas ir tas, ar kam jāiet kopā. Jo vienmēr būs vai ātrums, tad bišķi kvalitāte, ātrums, tad bišķi kvalitāte, bet viņiem ir jāaug kopā uz augšu. No visu, ko jūs esat mēģinājuši ieviesuši, kļūdījušies, uzlabojuši, kas būtu tāds 1, 2 lietas, kas ir ar vislielāko ieguvumu no visu, ko ieviešot sistēmas, tas pieredzēs. Vislabākā lieta, ko izdarīt, vai vislielākā kļūda, no kuras izvairīties? Tas, kas man ir personīgi, sistēmas palīdz, man liekas, tas, ka sistēmas palīdz pāraudzīt visus procesus, ka tu tiešām zini, kad tas, ko tu saki, ka tu arī izdarīsi. Tas, ko mēs paminējām, to, kādu zini, ka tā māja būs laikā. To dod tā sistēma, ka tu vari pateikt, tā māja būs 1. decembrī pie tevīm nolikta. Ja? Tā sistēma tev ļauj apsolīt, tā sistēma tev ļauj pateikt izmaksas jau, kuras nekad nav mainījušās. Mums arī, ja mēs izrunājam, tad mēs vienojamies, ka tā māja maksā 100,000, viņa vienmēr maksā 100,000. Mēs nekad neesam paprasījuši pa virsmu kaut ko kādreiz, kad mēs nebijām paredzējuši te vai ko, mums nekad tā nav. Un ja ir, tas ir uz mūsu izmaksām. Jo tas nebūtu godīgi klientam pateikt, tomēr nebija tā. Ja? Un ko es gribēju teikt, ka sistēmas ļauj pārredzēt procesus kopumā, un automātiski tas ļauj skalot, automātiski tas ļauj kaut kādas lietas darīt savādāk. Mēģināt, protams, ka ne visi mēģinājumi vienmēr ir labāki, ir reiz, kad tu saproti, šitā vairs mēs nekad nedarīsim, ja tā nebija pareizi, ja, bet arī to vajag. Ja tu to neizdarīsi, tad jau tu neuzzināsi, kā nevajag darīt. Un cilvēku faktors? Sistēmā tas cilvēku faktors viņš ir, bet viņš paliek mazāks. Jo tā ir sistēma, kurā tu esi iekšā. Un, protams, ka tā komanda ir visas to jābied uz to arī vīziju. Ja to vīziju tu ar komandu neesi dalījies, ja, tad cilvēki jau nezina. Ja. Tā kā bija tāds stāsts par 3 vīriem, kas būvēja ķeļu sienas. Ja, un tad viņš pie vienu, ko dari? Strādāja. Trešajam, otrajam, ko dari? Būvēja sienu. A kam tā kā? Nekam. Trešajam, ko dari? Būvēja baznīcu. Tad tu saproti to, ja, kad 3 vienādas sienas, ja, bet viens ir tas, kurš saka, es esmu darbā, viņš jau nezina to, ka viņš būvē baznīcu, un viens nav pateicis to, ka tā būs baznīca, viņš vienkārši būvē, viņam nav nekādas vīzijas, tāds mērķis kaut kāds lielāks, ja, un tāpēc ar tam trešam darbiniekam, kuram ir pateikts, tas būs kaut kas foršs, ko mēs tagad daram, un iesim uz to, un tas mūsu mērķis ir palīdzēt pēc tam cilvēkiem, un tā, un tad pilnīgi savādāk tu vari kustēties. Tāpēc ir skaidrība par virzienu. Jā, tāpēc to vajag noteikti obligāti nodot komandai un pateikt, uz kuriem mēs ejam. Tu biji tagad Amerikā, vai ne? Tu biji regulāri brauc, gan ar ģimeni, gan arī tev ir tāds
Man tāds sajūta, ka tev ir tāds mērķis kaut kādā brīdī tomēr to biznesu visu vairāk virzīt tur, nekā tikai šeit uz vietas. Tu tagad biji Floridā? Vai? Es tagad biju Arizonā. Nekad nebija bijis Arizonā. Un tev tu tagad biji, tu sūtīji diezgan daudz, gan tur liki LinkedInā, gan tur privāti kaut kur. Tev laikam bija tāda kāpju kalnos, pārdomas, čiks ieslēdz video, un tas vienkārši nepaliek kaut kur. Varbūt nevar pierakstīt tajā brīdī, kamēr kusties, bet tur tev daudz tādu domu graudu bija. Un es gribēju izmantot to brīdi, ka tev vēl tās domas ir svaigas. Un varbūt, ka tu vari pāris lietas no tām atpakot, gan par tiem soļiem kalnā kāpt, gan sistēmām, gan varbūt vēl kaut kas, ko tu pat neiefilmēji un nepadalījies. Ok. Jā, tas bija tāds viens no pēdējiem braucieniem, kurus bija viens pats aizbraucis bez ģimenes. Parasti es ceļoju kopā ar ģimeni. Arī braucot kaut kur darba lietās kaut kādās, mēs bieži braucam kopā. Jo es esmu ļoti ģimenisks cilvēks. Bērni mums ir tālmācībā mācās, tad mēs varam darīt arī tādas lietas. Bet šoreiz bērns viens pats. Es biju projām tikai 7 dienas. Un automātiski es pārslēdzos tikai pēdējā dienā, kad man bija jābrauc mājās, tad es pārslēdzos īsti uz to viņu laiku, jo tur bija 12 stundas. Laika nobīde. Un es katru rītu cēlos augšā 4-5 pēc viņu laika. Un es cēlos, domāju, ko lai daru. Ar kāpu mašīnām braucu uz kalniem. Un tur bija rītīgi forši tas, kad man nekad nebija tāda pieredze pirmām kārtām. Un es pēdējo, kur es tālāko aizgāju, bija 6 stundu kāpiens. Un es sapratu, ka ūdens nepietiks. Un tad tagad es tīku pusceļā un es visu laiku domāju, ka tā taka vienā brīdī ies uz leju, tā kā sāks iet. Jo nebija nekāds tādas baigās norādes. Es saprotu, ka mazāk, un tas beigās tikai slapināja lūpas. Un tad es arī tā pie sev sapratu, un tas ir līdzīgi kā ar finansēm uzņēmumā, ka tu kaut kādā brīdī tērē, varbūt pat daudz, un saprotu, bet tev tas gājiens vēl diezgan tāls ar to uzņēmumu, ka tev jāiet, vai tev pietiks līdz galam. Tas bija tāds tieši pa ūdeni un finansēm kopā. Un tas iet kopā ar to, ko teici, kad jābūt tam gada buferim kaut kādam ir noliktam malā. Jā. Un tad vēl bija tāds arī, kad kāpu tos kalnos, un tur, kur es sāku parasti kāpt, tur bija kaut kādas 40-50 mašīnas, tur cilvēki diezgan daudz, un viņi visi iet un kāp, bet vienā brīdī viņi vairs tālāk neiet. Jo vienā brīdī ir viens brīdis, ka tā taka metās apakaļ. Bet tas man likās tur 2 stundas, un jau apakaļ, gribējās kaut ko tālāk vairāk. Un tagad ir tās lielās takas, kur tu ej, bišķi kājas slīd, un tur ir kritiens pārsimts metri, un tur ir zīmes tādas, es aizmirstu tieši kā bija angliski rakstīts, bet tālāk ir bīstama nākotne. Tulkojumā tieši tulkojumā, tālāk ir bīstama nākotne. Un tad izvēlies iet vai neiet, un viens čalis tieši nāk pretī, un no tās zīmes, skatos, tā zīme tālumā ir, un viņš nāk pretī, es viņam prasu, pagad, tu nāc apakaļ, vai tu gājies turien un pārdomāji? Viņš saka, es gāju turien un pārdomāju, kas notika tieši, viņš saka, tur tālāk zīme, tālāk bīstama nākotne, un es pastījos, un tiešām tur jau riktīgi bīstama paliek, un es negāju. Es saku, mums nāks manīm kopā, es arī iešu. Viņš saka, nē. Un tad saprotu to, ka tā taka, tur, kur ir tāds hārdiņš jau, viņi ir diezgan tukši un uzņēmē darbībā, es domāju, līdzīgi. Tagad tu tiec ārā no tā sarkanā okeāna, iepild bišķi tajā zilajā okeānā, bišķi iekšā jau, un tad es domāju, ka tur vairs nav tā konkurence tik liela, tur vairs nav tā baigi jākaujāt, bet, protams, kad ir jāizpeld cauri tam sarkanajam sākumā. Ja tu neizpeld tam cauri, tad īsti nē. Un jo tās takas es satiku tur 3-4 cilvēkus, bet lejā bija 50 mašīnas. Un tad tur augšā, bet tad, kad es nokļuvu pašā kalna galā, tur bija kaut kādi 6 cilvēki, kas bija aizgājuši un sasnieguši to pašu augšu arī. Un tas arī likās tā, tad tajā augšņā arī kāds jau tur ir. Kāds jau tur gozējās saulītē un bauda tos augļus, to, ko viņš ir riskējis. Bet bija jākāpj. Jā, bija jākāpj, jo tiešām bija tā riskanti bišķiņa. Tad es forši iepriekšējā dienā īstenībā aizskrēju ātri uz vietējo sporta veikalu, nopirku kalnu apaus. Uzreiz tā kā es teicu, vai kājas neslīdēs vai kā, viņi teica obligāti tas, un tad tā, jo man nav pieredze tiešām pa tādiem ložņātu, pa tiem klintīm saucamajiem. Tas tā kā, tās klints bija tās sarkanās tūkstneši, tādas klints, tādas cietās, ja, un
Sedona tā vieta bija un ļoti, ļoti, ļoti forši. Un tu atbrauc atpakaļ pilns ar idejām vai kontaktiem, vai kas bija tas uzdevums, kad tu brauc un kad tu tieši uz Ameriku brauc, kas nav tik tuvu? Amerikai tas ir viens no tādiem uzņēmējdarbības maniem principiem, kad ir nevis tikai eksports, kā vārds eksports, bet arī jāsadala kontinenti arī. Un, kā es pirms tam minējām arī, ka mēs runājam par tām pašām mucveida pirtiņām, ja, tad tās iet gan uz Austrāliju, uz Japānu, uz Ameriku, un tāpēc tās iestrādes un arī tāda sistēma bišķiņ ir skaidra, kā tur iekļūt iekšā, kā tur būt. To man arī, starp citu, arī viens uzņēmējs iemācīja, ja tu vēlies kaut kur kādā vietā būt un tirgot, tad vienkārši es arī pats tur. Brauc uz turieni. Jā, brauc turieni un kaut vai pabūt bišķiņ tur un saprast, kā viņi domā, ko viņi saka, kādā virzienā, jo es pirmoreiz Amerikā aizbraucu kādus 6 gadus atpakaļ pirmo reizi, un es nekad nebiju bijis tur. Un tad es saprotu, jā, ka tas ir pilnīgi kaut kas savādāk, kā mēs šeit domājam un daram un tās lietas redzam. Un tāpēc es katru gadu jau pēdējos 6 gadus, jā, mēnesis minimums, ja ne 2 pavadu Amerikā, lai es tomēr vairāk sajustu viņus, sadraudzētos, saprastu, runāju katru reizi. Piemēram, šogad, kad es biju Amerikā, mēs bijām Floridā ar ģimeni, un tad man bija kādi 20 mītīņi kaut kur bija. Bet kā tu vienkārši LinkedInā cilvēkiem raksti, vai kāds ir tavs tāds game plans, ka tu aizbrauc uz Ameriku mēnesi priekšā, apsēdies, ko tu dari? Plāns, man īstenībā plāns vispār nekad nav gatavs. Nekad tāds konkrēts, ko es darīšu tur. Arī mēs uz Ameriku bijām plānojuši šogad nebraukt pirmo gadu. Domājām, pabūsim pa mājām, kaut ko forši padarīsim, bet nevarējām saules sagaidīt. Mēs esam tā viena no ģimenēm, kas atkarīgi no saules ir. Un mēs nopirkām biļetes vienkārši iepriekšējā dienā un nākamajā dienā aizbraucām. Forši, kad ir forši draugi, jo biļetes var nopirkt tikai ļoti dārgi vai nopirkt. Bet tā kā caur vīru grupu izskrēja no galvas, kā viņi sauc, kur gads arī ir. Izdzīvošanas skola. Kad es biju izdzīvošanas skolā, tad iepazinos ar tādiem cilvēkiem, un viens no cilvēkiem tirgo biznesa klases biļetes. Bet, automāts viņam pieeja arī ir parastajām biļetēm, un tad viņš man jau 3 reizes jau palīdzējis nopirkt biļetes pēdējā dienā, bet par pusgadu iepriekš cenu pieņemsim, ja, un tad viņam tāda opcija pastāv, ja, un tad viņš man arī palīdzēja tajā brīdī vasarā nopirkt nākušajai dienai biļetes, ja, un tad mēs aizbraucām ātri tur, un tad jā, tad es vienkārši saprotu, uz kuru pusi tas kuģis tā kā brauks, ko viņš darīs, tas mūsu uzņēmums kā MLK, ja, un tad es atradu vienu kontaktu, kas man bija 3 gadu atpakaļ sūtīts, ko es nebiju izmantojis vēl, un es viņam uzzvanīju. Es viņam uzrakstīju, jo pirms tam viņš bija minējis, ka viņš Floridā dzīvo. Turpat netālu, kaut kāds 100 km tur. Es domāju, tas vispār tepat tuvu, riktīgi jāizmanto. Un es viņam uzrakstīju, viņš man atbildēja tajā pašā dienā uzreiz. Viņš man atbildēja, ja tu nebūtu pierakstījis klāt, ka man ieteica tas un tas, jo man ieteica viens čalis, bija ieteicis viņu, viņš nekad nebūtu atbildējis. Jo viņš tāds diezgan tāds, liels cilvēks, kā Amerikā tieši tajā savā nozarē skaitās. Un tā mēs pie viņa, es uzreiz nākušajā nedēļā pie viņa aizlidoju uz Džordžas štatu, tas turpat blakus ir 3 stundu lidojums. Un viņš mani samās lidostā savāca, mēs tikāmies, izrunājām, un es tāpēc arī biju Arizonā šobrīd. Jo viņš ir šobrīd Amerikā diezgan labi auga tieši kemping, tāds luxury kemping, tāds līmenis, un viņš ir iekšā tur. Un Marriott hotelu ķēde, kas ir lielākā pasaules hoteļu ķēde, viņa katru gadu pēdējos 4 vai 5 gadus rīko, viņa uzaicina 6 izredzētus, kas varētu viņiem piegādāt ārējās hoteļu istabiņas. Nevis kā hoteļi, kā 5-stāvīgas vai 10-stāvīgas mājas, bet kā moduļu mājas, kā mēs ražojam. Un tas mans partneris, ko es vasarā sačamoju, bija viens no tiem, kas arī tur to tiek iekšā. Un viņš teica, brauc šurp, skaties, kas ir pārējie. Un tur bija ļoti labi redzēt, ka tur iekšā bija Ode, ko tu noteikti zini, tās Igaunijas stikla mājas, spoguļu mājas, viņa tur bija iekšā. Tad bija tāds Noken, kurš ar te ir pa Latviju parādījies jau arī, kur arī latviešu būvē viņiem.
Un tad ir vēl kādas tādas pazīstamas, kas ir bijuši tādi, un viņi visi tur bija. Bet tas ir tā kā vienā vietā, katrs ir savu demo māju uzbūvējis? Tas ir arī vienā no Marriott tādiem ļoti labām golfa vietām, kur golfu spēlē tieši Marriott hoteļiem, vienkārši mašīnas stāvvietā. Bet mašīnas stāvvietā tur ir simtiem mašīnas, kur var nolikt. Un vienkārši vienu stūrīti viņi bija atvēlējuši tam pasākumam, un tas pasākums bija 4 dienas. Tur no rīta līdz vakaram viss tas notiekās, nevis tikai kā āras, bet iekšā notiekās arī priekšā visādām tur sistēmām un par istabiņām un par gultām un par visu kaut ko tādu. Bet mēs bijām tieši ārā tā kā tieši, un bija ļoti interesanti redzēt. Un, principā, viens konteksts tev noved tur, ka tu tiec iekšā. Jā. Bet kāda ir tā saruna, ka tu aizraksti ēpastu, viņš saka, jā, tiekamies, tu, zinot visu to, ko tu esi mācījies, tu sāc saka, sveiks, Matīs, un pēc no manis to un to, bet vai kāds ir tas tavs dialogs, kā tu šādā sarunās ej iekšā? Lai tikai ātri pēc tam noformēt, ka viņš tev gatavs uzaicināt, lai tu brauc skaties, kur viņš ir ticis starp 1 no 6. Jā, kā veidot attiecības? Esi tas, kas tu esi. Un cits ir vienkārši arogants mērglis. Tur tomēr ir kaut kādi principi. Kurš esi tev atver durvis un kurš tev pasaka, labi, paldies, ka uzrakstīji vai pat neatbild. Jā. Es vienmēr esmu bijis par to, ka esi tas, kas tu esi, kā cilvēks, kad nepieliec no sevis neko tādu, kaut ko neizdomā, ka tu esi kaut kas liels vai tu esi labākais, vai tu esi, bieži mēs sakam valodā Ilons Masks, ja, kad labā nozīmē Ilons Masks, ja, kad tāpēc esi tas, kas tu esi atklāts, es arī vienmēr viņiem visiem rakstu arī, es kaut ko rakstu, atklāt, ko es vēlos, kas tāds esmu, ko es daru, ko es redzu mūsu sadarbībā, ja mums būtu sadarbība, kā es redzu, kā es varu palīdzēt. Un ja tu esi tajā industrijā un vispār biznesā iekšā, un tu esi tajā industrijā, ko tu dari, tad tu zini konkrētu cilvēku, ko tu uzrunā, kā tu viņam varētu palīdzēt. Un es parasti pirmajā sarunā jau saku, kā es tev varētu palīdzēt, kā mēs viens otram varētu palīdzēt. Skaidrs, ka es jau arī zinu, ka tas arī man palīdzēs, ne jau tā, ka tikai viņam. Ja. Bet tas ir tā sinerģija, ja, kad ja es tev palīdzēšu, tu man palīdzēsi, vai ja tu man palīdzēsi, es arī tev palīdzēšu. Ja, tāpēc tas arī viens no Denijas principiem bija, ja, kad palīdz vairāk cilvēkiem kļūst bagātāks. Ja, un tas tā arī dzīvē arī reāli ir. Ka tu sākumā pievieno vērtību, un tad tā vērtība tev nāk atpakaļ. Jā, vienkārši palīdz citiem cilvēkiem atrisināt kādas problēmas. Tas jau, man liekas, tāds arī visiem tā kā biznesā zināms, ja, kad atrisina kādam kādas problēmas. Un konkrēti tam tieši partnerim, kas ir Amerikā, viņš šobrīd strādā ar Indiju un ar Ķīnu ļoti daudz, un tā kā tur ir tarifi, tad viņi mums pa labu spēlē kā Eiropā, kā Eiropiešiem. Jo Indijai ir 50% tarifs šobrīd, ja, un viņi no metāla, Indija ir metāla zeme, Indija nav koka zeme, bet Eiropa un mēs šeit Baltijas sevišķi esam koka zeme, un CLT, kas ir cross-laminated timber, ir kaut kas, nav tā, ka pilnīgi kaut kas jauns Amerikai, bet tādai vidusmēra koka moduļmāju vai karkasmāju industrijai, tas ir kaut kas jauns. Visi to nezina. Zina tikai kaut kāds slānis, kas ir CLT un kas ir glūlams. Vai, varbūt viņi visi arī zina, bet viņi neko nezina, kur to nopirkt, kā viņu apstrādāt, kā viņu saskrūvēt, kā ar viņu strādāt, kā viņš performē, visu šīs te lietas, kā viņu aprēķināt, kā viņu sazīmēt un ar CNC sazāģēt. Tas ir pa daudz viņiem. Un tas ir tas, kā es nokļuvu Arizonā un kopā ar to partneru. Un viņš tagad pie maniem būs jau svētdien. Viņš ir sestdien ielido Rīgā jau. Svētdien es viņu savācu no rīta, mēs braucam uz ražotni. Un pirmdien vakarā mēs jau braucam uz Binderholzu jau. Binderholz ir kas? Binderholz ir viens no lielākajiem pasaules koku pārstrādātājiem vispār pasaulē. Viņš arī ražo CLT. Ir īstenībā CLT, kas ir struktūrāls, un ir arī micro CLT, kas ir kā iekšējā fasādīte var pieskrūvēt pie sienas, piemēram, ja, un viņiem ir glūlam, kas ir limbrus, viņiem viss, ko es tagad saku, viņiem viss ir ar USA certifikātu. Viņi jau to dara, viņi jau sūta uz turieni, un mēs būsim arī vieni no tiem, kas arī to darīs. Okay. Jā, pēdējo reizi, kad lidoju uz Ameriku, tad paņēmu šo grāmatu vēlreiz līdzi, jo es viņu biju izlasījis to grāmatu jau,
CEO dienas grāmata. Un pēc kādu laiku es sapratu to, ka ar vienu reizi grāmatu nepietiek izlase. Jo tu izlasi un saproti, jā, baigi labā grāmata bija, bet tu paprasti, par ko tur bija. Es īsti nezinu, par ko tur bija. Bet bija laba, bet bija ļoti laba. Tā kā, ja, un tad šī ir pirmā grāmata, kad es domāju, nē, man viņa ir jāizkonspektē. Un tā par riktīgo. Tā kā tu zini, ka uz Ameriku aizlidot vajag plus mīnus tās kaut kāds 10-12 stundas. Un tā kā es biju šoreiz viens pats, un šoreiz es atļāvos lidot ne tīri biznesa klasē, bet bišķi labākā klasē, kā parasti, bija ļoti tāds forši un ērti un labi. Tad arī, starp citu, tas čalis no tās izdzīvošanas skolas, es viņam saku, zini, kā es viens pats lidošu, tu man kaut ko labāku piedāvāt, man kaut ko, vai man nav jāsēž tur tādā saspiestībā tādā, un viņš man iedeva to starp biznesu un starp to, tā kā, un cena atšķirība bija, starp citu, 800 eiro, bet komforts ļoti labs, ļoti forši, kad starp abiem sēdētājiem ir šī tik bieza tāda māla, un tu vari pilnīgi šī taisni izgulties tā, un īstumā iesaku, starp citu, ja tev uzreiz nākšā dienā jābūt ir uz strīpas, tas bija, kāpēc es arī pirku to biznesa klasi īstenībā, jo es speciāli pirku ļoti šauru to ceļojumu. Kā beidzās tā momentāli nākšā rītā uzreiz mājās, un arī uz turien, ka es lidoju tā, lai nākšā rītā uzreiz būtu uz strīpas, un tāpēc, ja tāda ir, tad vajag izmantot tādas. Un tam man bija laiks šo grāmatu arī izkonspektēt, un mana lapiņas salīmētas ļoti daudz, un tās, kuras ir garākas, tām ir lielāka prioritāte. Svarīgāk, ja? Tādas nebija redzējis. Jā, tas, ko man gan sieva teica, kāpēc tu nelīmē pa krāsņām, es tev speciāli iedevu līdzi pa krāsņām CEO dienas grāmatu. Par izējām caur tām lielajām, garākajām lapiņām. Jā, piemēram, šitā ir garākā, kas man te bija, tagad man te bija. Kas man te bija? Daudz izsaukums. Jā, tas ir tas, kas ir jādara viss tā kā, un uzņēmumā jāievieš un jārunā ar komandu. Jo šie grāmati ir super labi vispār. Un šeit bija, ir grūti vairot klientu apmierinātību, liekot vilcienam braukt 10 reižu ātrāk. Daudz vieglāk ir padarīt klientus laimīgākus, izmantojot psiholoģijas principus, lai brauciens šķīstu 10 reizes patīkamāks. Nedomāju, ka valdībām, piemēram, UK vajadzētu tērēt 50 miljardus stēliņu mārciņu, lai padarītu vilcienu ātrākus. Ja tas vienkārši varētu būt uzlabota Wi-Fi darbība. Ja? Un te ir visādi principi, kā McDonald's, mēs zinām arī, ka mums arī Latvijā McDonald'am ir tie lielie ekrāni. Un kāpēc viņi te aprakstīts, kāpēc tie lielie ekrāni tur ir. Un tas ir, kad ļoti bieži ir cilvēkiem, viņi negrib tieši tā neko ātrāku vai savādāk, bet viņi grib piedzīvot kaut kādas piedzīvojumus, kaut kādu skaidrību redzēt. Jā, par to pašu Uberi, jā, tā ir ļoti daudz Ubers pieminēts, daudzās, te ir 33 likumi, un ļoti daudz likumos tieši Ubers ir tieši pieminēts par to, kāpēc Ubers, kā viņš arī vispār tā ideja atnāca, jā, kad cilvēks, kurš stāv neziņā, viņam tās 10 minūtes, kamēr viņš gaida, liekas, ir 3 stundas, jā, bet ja viņš redz, ka kur viņš brauc, viņam tas ir fine, tas ir ok, viņš iet, padara kaut kādas savas lietas, kaut ko tur vēl, nezinu, kaut ko tur vēl ekrānā iekšā, jā, un viņš paskatās tu būs, jā. Tas pats pa visādiem McDonald'iem un pa pizzām un pa visu kaut ko te aprakstīts ir tāds, jā, un tas bija tāds viens tāds garais, kas man ir, jā, un kas man vēl kaut kas. Pastamies vēl. Jā, nekur ir to pašu pizzu, jā, kad arī Domino's pizza, kas ir lielāka Amerikā, jā, kad viņi 2008. gadā saprata to, kad kaut kas nav, un nav tikai tas, kad nav tā neziņa, jo tagad tu pasūti pizzu, tev gribās ēst, vai ne? Tev īstenībā tās iekal tek jau no tā brīža, kamēr tu noliki to telefonu, bet tu nezini, kad viņi atbrauks. Un tad tie kritumi bija, neapmierinātības kritumi, tie visi bija tik lieli visai tā industrijai, kad viņi saprata to, kad viņiem vajag to Domino's pizza trackeru uztaisīt. Visu, un tagad to Domino's pizza trackeru izmanto ļoti daudz pizzerijas, jā, un tas ir pa visu pasauli šobrīd. Tas atkal ir skaidrība. Skaidrība, tikai skaidrība. Un tās pašas sistēmas, ko mēs runājām pirms tam. Sistēma ir skaidrība, un tas īpaši nekas vairāk arī nav. Tur nav nekādas baigās gudrās zinātnes apakšā vai kādas, bet sistēma ievieš to skaidrību. Tā kā es minēju, kad mēs zinām, ka mēs to māju piegādāsim. Tad un tad. Mēs zinām to kvalitāti, mēs varam garantēt to kvalitāti, jo sistēmas to visu sakārto pašas. Protams, tās sistēmas
varbūt viegli skan izveidot sistēmu, tas ir visgrūtākais. Bet tā, kad tu to izdari, tad tu arī kāpt lidmašīnā un braukt, atpūsties kaut kur uz mēnesi, un tev nav jāreizējās to, kad kaut kas aizies šķērsām, jo sistēmas pašas sakārto visus notiekās. Ja, jo es nekad tā nebiju darījis, kā mēs darām pēdējos gadus, kad uz mēnesi var aizbraukt kaut kur uzreiz, tā kā, ja, un tas ir Amerikā, un viens ir gan izmaksu ziņā, otrs ir gan to, ka tu nevari tik viegli kontrolēt savu uzņēmumu, ja, pirmkārt stundu izmaiņas, ja, jo kāpēc arī brauc ar citu uz Ameriku, tas ir viens no tiem iemesliem, kad es ceļos, viņi beidz darbu, lai man tas telefons arī nezvana, ja, tā kā Florida gan ir 7 stundas, nozīmē, ka pulkstens 8 ir 5, ja. Ja, pulkstens 10 ir 5 vakarā, tur ir 10 no rīta, te ir 5 vakarā, un tad viss beidzās arī. Jo mēs arī strādājām līdz 5, mums nav virsstundas, mūsu pašmērķis ir kaut kad ir virsstundas, protams, kad noiet no sistēmas kaut kas un kaut kas tāds, tad ir virsstundas, jā. Bet tas mums ir dubultā maksājums, protams, arī mums ir tādā ziņā, mēs arī pieturamies pie visiem, ja cilvēks nāk mums pretī, tad mums par to ir arī viņš jātalvo. Kas ir tāds tavs, kur tu gribētu būt pēc 5-10 gadiem? Kas būtu izdarīts? Es domāju, ka tas ir kāds produkts. Man patīk ģenerēt idejas. Es varbūt neesmu tāds daily lietu darītājs, bet kaut gan tāds ikdienišķo lietu darītājs, bet pēdējā laikā man arī patīk tās sistēmas tam pievienot, atrast to komandu. Tas, kas man izdodas. Man izdodas atrast komandu, cilvēkus, savest to kopā, gan produktu, materiālus, produktu, komandu un atrast, kam viņu to produktu vajag. Un tad ģenerēt jaunas idejas un man ir tāds iekšējs, man patīk skrīties biznesa haizivs, ja zin tās Amerikā, kas ir tā Shark Tanks, ja, un patīk, kā tur nāk un pičojās tie cilvēki ar tām idejām, un tas ir kaut kas riktīgi foršs, kādreiz gribētu sēdēt tur un klausīties, kā nāk priekšā un kaut kur investēt kaut kādās tādos uzņēmumos un attīstīt viņus, jo tā stiprā puse arī tā ražošana, jo nav būtiski, ko tu ražo īstenībā, jo es nevis ļoti bieži, bet gadā reizi noskatos to filmu Founderi par McDonaldu, ja tu esi redzējis viņu. Nesam redzējis par McDonaldu, ne? Par McDonaldu, kā viņi uzbūvēja McDonaldu. Ļoti, ļoti forša filma, Founders. The Founders saucās. Un tas ir tas pats, kas māja, tas pats hamburgers. Labi, tur ir maizīte, tas sieriņš, gaļiņu, tur lapiņa un tas, bet viss ir salikts pārreizajās vietās. Viņi tur 10 reizes pārzīmēja to restorānu, kā viņš izskatīsies, kā viņi tur strādās, kur tā mērcīta, kur tas kečupiņš uznāks virsū. Viņi tur izstrādāja līdz pēdējiem, ja, un ir tāds izfilmiņi īstenībā YouTube'ā var iemest iekšā uzreiz The Founders. Tur ir tieši tas brīdis, kad viņš pieeja tā kā samaksā. Viņš kā samaksā, viņš man lūdzu tur cheeseburgeru, to un to, viņš tā kā samaksā, un viņš pavierš un ņem uzreiz un dod viņu. Viņš kā? Es tikko samaksāju, tas nevar būt man. Ir gatavs jau, jo tur tik ātri tas notiek, tur kodas, nemanot, bija 40 sekundes un bija gatavs tas burgers. Jo tajā laikā, kad viņi sāka, tad, man liekas, bija 2 veidi burgeri vai tikai viens veids burgeri, bija tikai cheeseburgers un viss tā kā. Un viņi tik ātri cepās tie burgerīši, kad viņam nebija jādara no kases, ka viņš jau viņu paņēma tā kā, ja, un viņš tādu jautājumu uzdeva, kur man viņu ēst? Ko es viņu tagad darīt? Viņš tā kā nesaprot, viņš saka, ne, tu vari ēst mājās. Tu varēsi te, kur uz soliņu, tu varēsi mašīnā, tu varēsi, kur tu gribi. Tā kā, tas bija kaut kas tāds jauns tajā industrijā, tas bija tajā brīdī. Un mājas tas pats ir. Tagad ar to istabu tev jāizdara tieši tas pats? Dari ar vienu, ko tu gribi? Jāizdara tas pats, jā, un to māju arī, vai tur CLT, teiksim, fasāde vai siltinājums vai iekšā. Tas pats burgerītis. Vienkārši varbūt viņš lielāks ir, dārgāks ir, varbūt nav tie burgerīši 45 sekundēs, bet idejas, ka tās pašas sistēmas, kas burgerīšiem, tāpēc bija forši būt Arizonā, starp citu, kad Arizonā bija pirmā frančīze, nevis pirmais McDonald's, bet pirmā frančīze, ko viņi pārdeva, bija tieši Arizonā. Kaut kāda gudrība ir tajā, kad atgriezies atpakaļ pie tās vienkāršības,
kas tagad ir pazaudēta. Tagad ir tā, ka tu varbūt tur gaidīji minūtēm un tev ir tik daudz un viņi vairs nevar izdarīt tās 45 sekundes. Mēs bijām ar komandu visu pagājušajā Budapeštā un tur bija arī tāda burgeru vieta un tur bija tikai laikam 2 burgeri. Nē, burgeris bija tas pats, tu varēji dabūt tikai skaitu viņam mainīt, tu varēji izvēlēties 2 veidu mērces un varēji dabūt vai ūdens vai kolu un viss. Un rinda bija ārā, 50 cilvēku man šķiet. Bet viņi ļoti ātri gāja, jo tu principā tikai pasaki, kur no mērcītēm, cik daudz kola vai ūdens. Un viss, bet tā pieredze bija amazing, tas, ka tev nav, un pēc tam tā arī tu nav ne krēsla, nekas, un tur iekšā tu redzi kaut kādu 9 džeki, vienkārši visu laiku strādā. Jo viņi zina, ka tūlīt būs tas nāks, un tā atgriešanās pie tās vienkāršības, nevis super kastumu. Un es domāju, tev tagad par tām istabām arī uzmanīties neaiziet tenī super fine dining restorānā, bet te ir tiešām tas, AB, tālāk dar, ko tu gribi. Jā, un tas ir tas vārds sistēmas, ja, kas apakšā visiem viņiem ir, un pirms tam minēja, jā, ko es gribu darīt, ja, tad tieši ieviest šo te visu laiku kaut kur kādam palīdzēt. Tas ir daudziem palīdz, ap citu arī tieši par ražotnēm aizbraucu, paskatos, iesaku, izdaru, un daudzi ļoti labi uzskailojuši, ja, un kaut kur es arī investēju kādos uzņēmumos no viņiem. Tev ir kaut kādi savu principi, ka tu skaties, kur investēt, kur nē, kas ir tavi tādi personīgie? Jā, es skatos, ja es investēju tikai tur, kur es varēšu palīdzēt, ja būs grūti, jo labi ir labi, bet kad ir grūti, tad es neesmu iemācījies investēt vēl akcijās vai tādās lietās, kur pirms pirkt Teslas akcijas, ja, kad viss kārtībā noteikti tur ir, viss ir forši, bet vienkārši mans princips, ja, ir tāds, ka es investēju tur, kur es arī varu palīdzēt ar savu padomu vai arī kaut ko iet un strādāt, ja tur vajag kādus stundas, mēnešu vai dienas vai vienalga citas būtu, lai tas viss kaut kā uzskailotos apakaļ, pieņemsim, ja, tāpēc man vajag tādu reāli taustāmas lietas, lai arī nāktu ārā ražotos. Es varbūt tās, gan jau kā IT, es neko nesaprotu, ja, tas vispār nav man nozare, man vajag produktu, jo zinu, ja es to grāmatas sāku izdot, tad es zinu, kas viņas izdod, es viņas pārdodu un saņemu naudu. Jo es zinu, grāmatas pret naudu. Bet tirgot IT mākoņus, tādas lietas, ko es neko nesaprotu, es nezinu, kā tas bitcoins tur rodās, neko no tā vispār nesaprotu. Ja, tāpēc man ir prece, nauda. Es dodu preci, tu man naudu. Viss, tas ir mans princips. Ja. Tas, ko es arī vēl joprojām roku dziļāk, lai es esmu par katru produktu, ko es gribu darīt, pārliecinātāks. Ja, kad tu arī minēji ar vienu jautājumu, ka mēs bijām lejā, tad kā zini, ka tev nepaņems citi? Tas ir tas, ka tu saliec kopā to visu savu to 11 gadu kaut kādu tādu apkopojumu stāstu. Man nav visi stāsti bijuši labi. Es esmu iesācis ar mīnus 300,000 vienu no pēdējiem biznesiem, ja, kad ieliku naudu visu vienā biznesā un nodegu pilnībā. Pilnībā. Bija mīnus 300,000. Un ko dari tādā brīdī? Tas, man liekas, vēl viena cita saruna. Vispār pilnībā tajā brīdī, starp citu, man liekas, ka man ir jābeidz vispār pašam pastāvēt. Bija domas visādas prātā, kā to darīt, ja, bet beigās izlīd no vienā ārā, tad nācis kaut kāds cits lietas. Bet īsi, varbūt, kas palīdz tādā brīdī tikt ārā no pilnīgi melnas punkta dzīvē? Pirmais praktiskais, tā kā saka, atgāja atpakaļ no vīzijas, ka es gribu uzbūvēt kaut ko foršu, un tā kā atnāks, ka es ceļos tagad un zinu nākamo soli. Man laikam spēcīgākais vispār ir ģimene, kas mani motivē visam. Jā, mana sieva, tas ir, varbūt viņa vienmēr tāda neredzama, bet īstenībā man bieži vien gribās teikt, ka viņa ir īstenībā viss īpašnieks. Jo man dažreiz ļoti pietiek tikai ar sievas kādu padomu, kuras aizēju īstenībā pareizā virzienā. Jo es esmu katru dienu kaut kur kādā lidojumā, kaut kur dodos, kaut ko daru, ja, un tad es aizēju mājās un izstāstu. Tagad tā un tā, un viņi saka, ok, tu lūdzi Dievu vispār par to? Es saku, nē. Ok, tad viņi kaut kā tāda maza lieta, ja, un tad viņi man saka, ok, bet tu izdarīji to? Vai tu pazīti tam?
Nu, kaut kāds tāds mazs niens, kā viņa man noved uz ceļu apakaļ. Ja, un tāpēc es bieži saku, ka īstenībā lielais īpašnieks visam, ko es esmu izdarījis savā dzīvē, man sieva. Jo viņa vienmēr man ir māka savākt tādos brīžos, kad viņa vienmēr zina, kad es esmu pacēlies spārnos, ka man vajag bišķiņu pie zemes pievilkt. Tad viņa arī bieži saka, ka paņem vienkārši 2 dienas brīvs aizbrauc kaut kur, izdara kaut ko. Aiziet tagad skrien, tagad, tā kā tu minēji pirms tam, kad man piedzima tā ideja pirmdienas naktī, ja, un vakar mēs braucām uz mājas grupu uz savu draudzi, ja, un viņa teica, zini, man liekas, ir, tev vajag apkārt Madonai, man liekas, tu tik uzvilcies, tā kā, nu, pozitīvā. Lidot domas, viņš saka, kā tu varēsi kaut ko grupiņā pateikt, tā kā tev vajadzētu bišķi apskriet kādas 10 km kaut kur noskriet ātri, ja, lai tev tas viss tāds, tā kā. Jo man patīk skriet īstenībā, man patīk skriet. Tas, kas man arī pati, tā kā palīdz domu sakārtot. Kustība. Ja, kustība, skriešana tieši, jā. Man patīk skriet, jā. Un tu skrien klusumā vai ar podcastu vai ar mūziku vai ar grāmatu? Gan īstenībā es skrienu, ir, kad gribās kaut ko atvedēt, bet ir, kad tiešām es skrienu klusumā. Kad tu dzirdi vienkārši to nu, kad kēdes sitās pret grunti, jā, un kad tieši to skaņu klausīties. Tā kā. Es klausos arī podcasts, bet principā es vairāk klausos īstenībā amerikāņu sauc mācītājs, Greg Grošel. Viņš ir ļoti daudz par biznesu, ļoti daudz. Viņš ir viens no labākajiem pasaules vadītājiem. Es ar viņam daudz viņa principus izmantoju, sekoju visādām lietām, kas ir Life Church, viena no lielākām pasaules draudzēm vispār. Un te viņam ir speciāls tāds, sapcīt tagad Rīgā būs atkal tas pasākums, kas ir saucās GLS? GLS. Un tur Grešels, un tas ir Greg Grošela īstenībā, starp citu, izveidots. Bet tas GLS būs, tie ir video ieraksti, tas jau nav. Jā, bet, protams, nē, ja tu gribi, tu jau brauc uz Ameriku, klausīties dzīvē. Tā kā Anders to dara, viņš jau brauc uz dzīvē uzturieni. Anders, kas to velk, tā kā velk iekšā, bet to dara, jā, un tad Gregs Grošels arī vienmēr tur ir pirmais runātājs. Un, viņš ir nevis tikai labs mācītājs, bet viņš neesam bijuši, mēs vairākus gadus gājām katru gadu, mēs 3 gadus pēc kārtas. Mēs noteikti iesimies. Mēs parasti ar sievu kopā ejam vienmēr šādiem pasākumiem, tad es ņem arī komandu līdzi. Tad ņemšu arī kādu no savējiem līdzi arī. Tad man bērni arī sapcitnāk. Visi agrā stadijā jau piliniņiem. Visi 3 nē, bet vecākais puikam ir 14, viņš visur brauc līdzi tādām lietām. Viņam interesē, viņam ļoti patīk. Viņš ir tāds diezgan jau nospraudis, kas viņš būs dzīvē. Cik gadiem jau viņam tas, tu jau jūti, kad ir vērts ņemt līdzi? Kad, es domāju, katram ir pilnīgi savādāk, jā, bet tā, ka viņš ir gatavs tam un tā, ka viņam tiešām interesē, lai tas nav piespiedu kaut kādā kārtā, ka tu sēdēsi 2 dienas te krēslā un nekustēsies, jā, un tur, nē, tā, kad viņš saka, ok, es gribu braukt līdzi, es gribu klausīties to visu, jā, un mēs visu laiku esam bijuši arī, tā kā bija tā zaļētava, jo man zaļētava ir 4 minūtes man no mājām. Man bērni tur ir ar traktoriem braukājuši priekšu un visu tās lietas tur ir darījuši. Tā kā, ja, un vienmēr man nākuši, man uz ofisu ir bijuši un arī sieva ir nākusi pie maniem. Tāpēc mēs visu arī tur esam daudz bijuši kopā. Un, tā kā šī ofisā mums ir garšīgā kalvas kofija un arī šokolādi kalvas. Ja, tad bērns gribētu to kalvas šokolādi iedzert. tā viņi pie maniem brauc uz darbu šokolādi. Ja. Forši, paldies tev, Matīs. Jā, paldies tev, uzaicināju. Paldies, ka klausies, un ja šīs tēmas tev ir vērtīgas un interesantas, tad droši var arī pierakstīties Asketika podcasts YouTube, Spotify un Apple podcasts platformās. Tad droši var arī mums rakstīt uz hello@asketika.com un kopā veidosim spēcīgus zīmolus.